Es domāju, galvenais iemesls bija, ka mēs vispār nevienā brīdī nenoliedām galus. Puslaikā mēs vienkārši iegājām ģērbties un reiz pateicām, ātrāk sākt otro puslaiku, mums jau ir 45 minūtes, un kad vispār nekādas panikas, un mēs mierīgi uzvarēsim šo spēli. Es domāju, ka katra spēle mums nākamā ir vienādi svarīga, vienalga, pret ko mēs spēlējam, un pret metru noteikti būs diezgan grūti, jo ņem jaunu komandu, vienmēr grib iet uz priekšu, vienmēr cīnās līdz galam, tāpēc noteikti nebūs vieglāk kā par Daugavpili, un redzējām, ka par Daugavpili bija diezgan grūti un bija jāsaņemās otrajā puslaikā, lai atspēlētu tos priekšu, ka izdevās. Tagad gaidām nākamo spēli un centīsimies neatkārtot savas kļūdas. Es domāju, noteikti ātros pretuzbrukumos, jo viņiem ir diezgan jaudīgi priekšs, tur mazi spēlētāji, mazi ātri un diezgan labs uzbrucējs, ko viņš parāda šajā sezonā, ir iesicis jau pāris gols. Domāju, ka noteikti uzbrukums ir viņa spēcīgākā puse. Tas gals tur bija arī veiksmes faktors vai kaut kā atstrādā tāds sīkums? Es domāju, ka noteikti veiksmes faktors, bez veiksmes tur nevarēja būt, jo pats pirmo reizi būvu vārds no tāda attāla.